You gotta fight for your right to party. Galvenais, ka kriņica ir, ja? Tas ir galvenais, tas ir. Jā. Drosim tamot savu stāvu. Pārstāvs plānojies tikai. Otrais. Es esmu vienīgais, nekārši. Nē, dzīvi, pilnīgi pokoja visi tie. Visi čēs. Nē. Pusies gan čēt bravūrīgi. Kāds savēdāk tie? Šitā! Vecmās nedod ēst. Kas jums ir? Nā! Jūs kā tu pareizi izdāvāt? Nu, ko nā, redz? Es iekrīt bedrē. Es netīdē. Game over, redz? Jā, tu izniedz. Sadzēries. Drosmības sulu. Izvēlēs pa kreisā labo. Drosmības sulu. Pareiz izvēlējies. Kreis, lai jāk, labi, kad tas pēc... Tu pa labāk ņemā? Kreis, man bija gīsts! Nu, laikam pa kreis vienmēr ir tas pareiz. Nē, es atceros, ka toreiz pa labi galīgi, nu... Bija galīgi garām. Zaliņā man šeit pat bombas ir šitas spēlēt, ne? Nāk šis aptas, kurš tev vēl bija? 12, nā? Redzē? Jā, no ko man acis nav? Nebūt. Aptas. 14. Nu ko, pat 12 nav 14? Kas to dēļ? Jā, viņš man pats iet! Pasties! Ko tu izdarīji? Viņš man pats iet! Sašķerēju viņu klavietu! Sašķerēju klavietu! Man pats iet! Jā, tu jā! Jā?